Skaisti runā, labi izklausās, bet varbūt tukšas pļāpas. Noskaidro. Melu detektors. Labdien! Priekšvēlēšanu gaisotnē ekspremjers Ivars Godmanis aprēķinājis, cik daudz jaunu bērnu dārzu mums jāuzceļ, lai likvidētu rindas. Esam par pirmsskolas iestāžu skaitu palielināšanu Latvijā, kuru iztrūkums, ņemot vērā bērnu skaita pieaugumu tajās par 51% pēdējos 13 gados, ir aptuveni 240 iestādes. Godmanis bērnu skaita pieaugumu aprēķinājis pareizi. 2000. 2001. Mācību gadā bērnu dārzu apmeklēja 62 tūkstoši bērnu, bet 12 gadus vēlāk nedaudz virs 93 tūkstošiem. Tas ir pieaugums par 51%. Bērnu dārzu skaits nav audzis tikpat strauji, tādēļ izveidojušās garas rindas. Tomēr aprēķins par 240 bērnu dārzu iztrūkumu ir pārspīlēts. Godmaņa aprēķina pamatā ir bērnu dārzu noslodze pirms 14 gadiem. Tad vēl nebija sākusies emigrācija un bērnu skaits bija stabils. Turklāt bērnu dārzi ir dažāda lieluma un vietām pietiktu tikai ar papildu grupiņu izveidi, nevis jaunas ēkas būvniecību. Tādēļ korektāk būtu aplūkot bērnu skaitu, kas šobrīd gaida rindā. Tādu ir 8 tūkstoši bērnu. Lielākā daļa no tiem dzīvo Rīgā. Dar arī atcerēties prognozes, ka nākamajos gados dzimstība samazināsies. Secinājums. Godmanis nav kļūdījies par bērnu skaita pieaugumu pēdējos 13 gados, taču bērnu dārzu iztrūkums rēķināts kā fiziķim pienākas, tīri matemātiski. Reāli dzīvē izveidot 240 jaunus bērnu dārzus ilgtermiņā nav saprātīgi. Birka – puspatiesība. Mūsu aprēķinus un informācijas avotus meklējiet LSMLV un 5LV Facebook lapā. Skaisti runā, labi izklausās, bet varbūt tukšas pļāpas. Noskaidro. Melu detektors.